Līvānu novada pašvaldībā šobrīd par sabiedrisko kārtību rūpējas viens kārtībnieks. Vietvara būtu gatava veidot pašvaldības policiju ar 2 vai 3 policistiem, bet nodrošināt pašvaldības policiju ar 16 darbiniekiem tā nespētu. Vietvarai nav tādu līdzekļu, lai organizētu pašvaldības policijas darbu 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā, uzsver Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots. Mēs esam aprēķinājuši, cik tas izmaksā, ja uzliks algu vidējo, kā pašvaldībā mums, nu, tam ir jābūt, es domāju, kaut kur nu, ap 1000, vismaz nu, 900 tūkstotis uz rokas, savādāk nevarētu, plus sociālais, plus vēl pārējie nodokļi, kas jāsamaksā, plus vēl transports, plus arī dežūram jābūt, plus pārējais, nu, 200 tūkstošiem. Noteikti. Tas būs, protams, iesākt, bet arī nodrošināt. Es nerunāju vēl par atskurtuvi. Par šo te vēl tās prasības arī tur, es domāju, ka ar visu medicīnisko uzraudzību, dežūru, tur tas, kas prasības arī uzturēšana šo telpu un pārējo apkopējumu, vispārējais tur bez 100 000 noteikti arī neies cauri. Šobrīd tas nav izpildāms. Iekšlietu ministrijā norāda, ka pašvaldībai jātiek galā pašas spēkiem. Tās vietvaras, kurām trūkst finansējuma, var apvienoties un veidot uz vairākiem novadiem vienu pašvaldības policiju, bet valsts atbalsts pašvaldības policijas izveidei nav paredzēts, uzsverts ministrijas rakstiski sniegtajā atbildē. Likuma par policiju 37. Panta 1. Daļa nosaka, ka pašvaldības policija tiek finansēta un tās materiāla tehniskā apgāde tiek veikta no attiecīgās pašvaldības līdzekļiem. Ievērojot minēto, vienīgais pašvaldības policijas finansējuma avots šobrīd var būt pašvaldības budžets. Iekšlietu ministrijas izstrādātajās vadlīnijās ir vēl vairākas neskaidrības, par kurām Līvānu novada pašvaldība informē ministrijai adresētā vēstulē. Ņemot vērā, ka visu vadlīnijās rakstīto būtu neiespējami nodrošināt no nākamā gada 1. Janvāra, vietvara lūdz iespēju noteikt pārejas periodu – 5 gadus prasību izpildei. Tomēr ministrija šādu iespēju neparedz. Iekšlietu ministrija neplāno iniciēt attiecīgus grozījumus pašvaldību likumā, lai noteiktu ilgāku pārejas periodu. Lai gan ministrija nepiekrīt pārejas periodam, tā uzsver, ka vadlīnijas ir dzīvs dokuments, kuru nepieciešamības gadījumā var koriģēt un papildināt. Līvānu novada pašvaldība pauž cerību, ka izdosies panākt vietvarai labvēlīgākus nosacījumus pašvaldības policijas izveidei. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidutauguvas televīzija.